Re, viss ēters ir te! No šodienas Baltijas ceļš vārda tiešā nozīmē būs pacelts debesīs. Nacionālā aviosabiedrība Air Baltica pēc Latvijas simtgadē pasniegtās dāvanas lidaparāta, kas nokrāsots Latvijas karoga krāsās, līdzīgi pārsteigumu sagādājusi Baltijas ceļa 30 gadē. Turpmāk uz dažādiem galamērķiem visā pasaulē lidos gaisa kuģi ar Latvijas, Lietuvas un Igaunijas karogiem uz sāniem un par to Anda Boša. Gan novembrī atklātā lidmašīna sarkanbalts sarkaniem sāniem, gan tagad ar zili melno un sarkani zaļu dzelteno krāsojumu, Air Baltica lidojumu grafikā tiek liktas bez īpašiem nodomiem. Tās lidos gan no Rīgas, gan Tallinas un Viļņas uz visiem iespējamiem galamērķiem. Gan mūsu darbiniekiem, pilotiem un stjortiem vienmēr ir lepnums un prieks tieši ar šīm konkrētām lidmašīnām lidot. Un katru reizi, kad mēs izpildam lidojumus ar šīm lidmašīnām, mūsu pasažieri arī ir gan pārsteigti un arī gandarīti ar to, ka viņiem ir iespēja lidot ar šīm īpašām lidmašīnām. 1989. Gads ir nozīmīgs gan Latvijai ar Baltijas ceļu, gan Vācijai, no kurienes nāk Air Baltica prezidents, jo krita Berlīnas mūris. But this event is similar 30 years ago. Šie kaut kādā ziņā ir līdzīgi notikumi, un mēs gribam godināt to, kas pirms 30 gadiem notika Baltijā. Es saprotu, ka Baltijā tas bija tikpat svarīgi, kā mums vāciešiem mūra krišana. Un tagad šie karogi lidos uz Abu Dabi, Malagu un Lisabonu, lidos pa visu Eiropu un vēl tālāk un lidos vēl daudzus gadus. Mūsu pasažieriem jau patika pirmā lidmašīna, bet tagad visas trīs kopā ir vēl daudz iespaidīgāk. Sociālajos tīklos droši vien jau pavisam drīz varēsim gaidīt daudz attēlu ar karogu krāsu lidmašīnām. Šodien smēja Air Baltica komanda. Taču svarīgi, ka Baltijas ceļa simboliska pacelšanās debesīs noteikti dos iemeslu cilvēkiem par to uzzināt vairāk. Tas būtībā tiek asociēts ar tādu izcilu demokrātiskas nevardarbīgas cīņas simbolu. Tas ir tas veids, kā ir jāiegūst, kā ir jāizcīna demokrātija. Ar to mēs jau esam iegājuši vēsturē. Es domāju, šodien tas ir vēl viens skaists simbolisks atgādinājums pasaulē par baltiešiem, par mūsu spēku, par mūsu vienību, par mūsu vienotību. Lai lielais Airbus gaisa kuģis iegūtu tik īpašu krāsojumu, ir nepieciešamas 10 dienas. Anda Boša, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.